pults. Lūdzu. Paldies. Es saprotu, ka Haralds jūs jau ir uzsildījis, pārliecināšos vēlreiz. Visiem un visām. Labrīt! Tas bija tā pareizi un pieklājīgi, bet tagad mēģinam vēlreiz, kā tikpat skaļi kā es. Labrīt! Lieliski. Šis priekšmets, kas man ir rokās, viņš simbolizē divas lietas. Tas, par ko es šodien runāšu, un tas, kas es esmu. Izklausās ļoti aizdomīgi, bet tad, kad es nāku parasti auditorijās, uzdodu jautājumu, kā jūs domājat, kas tas tāds ir? Tipiska frāze – bumerangs mūsdienās, un ļoti labi, jo tas tiešām ir bumerangs, šo ir darinājuši skolēnu mācību uzņēmums no Pļaunieku ģimnāzijas. Bet neredz cilvēki saka – turisma norāde, muguras kasīklis, tāpēc ir ļoti ērti tiešām, vai, piemēram, tāds profesionāls mācu skaldītājs darba sanāksmēs. Šis bumerangs ir stāsts par to, kas ir tas, ko mēs varam sākt darīt šodien, lai pēc 5 gadiem mēs tiešām baudītu tos darba augļus, darīt to, kas mums patīk, to, kas mums aizrauj, un tiešām būtu darba rezultāts. Un otrs, šis bumerangs laikam simbolizē lielā mērā tas, ko es ikdienā daru. Es braukāju pa Latvijas reģioniem, strādāju ar talentīgiem un iedvesmas bagātiem cilvēkiem, sākot no pedagogiem, jauniešiem, nelaskaruma organizācijām, līdz pat uzņēmējiem, ideja autoriem un tiem, kas jau divreiz bankrutējuši, jo, kā mēs zinām, cilvēks, kas divreiz bankrutējas, viņš ne tikai labi zina, kā vajag, bet vēl labāk zina to, kā nevajag. Un man stāsts vai manas atziņas, ko es jums šodien sniegšu, viņas balstās uz manu 7 gadu pieredzi un pasākumiem vairāk virs 1000, kur es redzu, kas ir tās būtiskās lietas, lai darbs pēc 5 gadiem tiešām būtu tāds, ko mēs vēlamies. Un šīs 5-6 atziņas būs sekojošās. Kad, ja mēs runājam par darbinieku pieņemšanu darbā, mēs zinām klasiski, kā notiek šis process un prasības, ko mēs cilvēkiem jautājam. Tā pašā laikā varbūt mēs arī ikdienā jūtam, ka mēs nedaudz esam noguruši no tā saucamiem veiksmes vai panākuma stāstiem, jo bieži vien tie ietver lietas, kas nav mūsu portfelī. Tāpēc mans aicinājums vai lieta, par ko mēs varam padomāt, ka tajā brīdī, kad mēs pieņemam darbā darbinieku, varbūt jautājam viņam, kas ir viņa lielākās kļūdas, ko viņš ir pieļāvis, un tās atziņas, ko viņš attiecīgi no tā ir mācījies. Precizēšu, jautāsim profesionālās, nevis privātās dzīves kļūdas. Pretējā gadījumā mēs varam saņemt arī atpakaļ dažādas jautājumus. Bet tā ir tā lieta, ko mēs varam jautāt cilvēkiem gan intervijās, gan motivācijas vēstulēs, un lielā mērā spēja atzīt kļūdas, no tām mācīties un sniegt arī vērtīgas atziņas, ir tas, ko mēs varam arī secināt par šo cilvēku, kas sēž vai stāv mūsu priekšā. Jautāt par kļūdām vai par viņām runāt, tā noteikti arī ir vērtība ikgadējā darbinieku novērtēšanā, jo arī tā ir iespēja paskatīties uz iepriekšējo gadu un saprast, kas ir tās lietas, ko mēs tiešām varam mācīties un piedāvāt citiem kā vērtību. Un ja mēs runājam par idejas viedriem, tad arī, kad mēs aicinām cilvēkus darbā, noteikti viena lieta, ko mēs varam jautāt, kas ir tavi konkrētie priekšlikumi, kas ir tas, kā tu tagad redzi, kas ir idejas, ko tu varētu piedāvāt, strādājot mūsu uzņēmumā. Un tas, cik lielā mērā, cik kvalitatīvi cilvēks nākot uz darba interviju vai gatavot motivācijas vēstuli, šīs idejas sniedz, tas norāda arī uz viņu patieso motivāciju, vai viņš tikai meklē darba vietu, vai viņš tiešām ir gatavs pie mums nākt strādāt un darboties. Mēs zinām, kāda parasti izskatās amata apraksti. Ir 8 līdz 13 specifiskas prasības, ko mēs no darbiniekiem jautājam, un tad ir tas viens maģiskais pēdējais punkts. Un citi pienākumi pēc struktūrvienības vadītāja norādījumiem. Ja? Klasiskā frāze, ko mēs pilnīgi visi noteikti esam lasējuši savos amata aprakstos. Tas mans aicinājums, un pēc tā es atgriezīšos arī nedaudz vēlāk turpmākajos punktos, pēc būtības tas, ko mēs absolūti varam darīt, skatoties uz darbinieku, uz to, kas viņam tiešām padodas, ko viņš spēja ļoti profesionāli izdarīt, skatīties nedaudz detalizētāk varbūt uz viņas specifiskajām īpašībām vai īpašajām prasmēm, un tās varbūt visdažādākās. Un dažkārt šīs īpašās prasmes, ko nereti varbūt mēs liekam mīnus zīmi, patiesībā varam veidot kā plus zīmi. Piemēram, īpašā prasme 5 minūtēs, jebkuru priekšnieku novest līdz baltām pelītēm vai baltkvēlē. Šo īpašo prasmi iespējams mēs varam pārvest arī pluspunktu. Visdažādākajos veidos aizsūtot pie konkurentu semināru vai konferenci, un viņš izdarīs to, kas viņam ir jāizdara kā labam uzticamam uzņēmuma darbiniekam. Labi, varbūt mazliet joks, bet tā pamatdoma ir tāda, ka iedot papildus statusu mūsu darbiniekiem, tas nozīmē, ka viņam tiešām varbūt īpašas prasmes, kas noder ne tikai tiešo samata pienākumus pildot, bet darot lietas uzņēmumā, palīdzot visiem kopā.
Es zinu, ka klasiski pirmā asociācija ar ballīšu lapsu droši vien saistās ar lietvedēm administrācijas darbiniekiem. Tai pašā laikā tas var būt jebkurš cits cilvēks, kuram patīk iet tusēties, darīt kaut ko varbūt ārpus ikdienas, apmeklēt interesants pasākums, un šis cilvēks atnesīs mums informāciju, ko ikdienā mēs nevarētu savu informācijas laukā notvert. Savukārt, ja mums ir jādomā, kā mēs varētu strādāt ar zinātniekiem, kas ir ļoti specifiska auditorija, tāpat kā mākslinieki, Nu, izsutēju, droši vien to nevajadzētu sūtīt, bet starp disciplināro sarunātāju pilnīgi noteikti. Šie cilvēki ir tie, kuri spēj ar dažādu jomu cilvēkiem vai dažādu domāšanu dimensiju cilvēkiem sarunāties viņu valodā, saprast, ko viņi saka, un atnest šo vērtību atpakaļ uz uzņēmumu. Un tajā brīdī, kad mēs izdomājam savu darba sapulci rīkot nevis uzņēmumu telpās, bet varbūt kafejnīcā pāri ielai, tad mēs noteikti varam izvēlēties ceturto no augšas, jo viņš vienmēr aizies, sarunās telpu, kas nemaksās pilnīgi neko, un mēs varēsim novadīt varbūt savu darbu sanāksmi pilnīgi netradicionālā vietā. Šis ļoti labs vingrinājums tiem no jums, kas ik pa brīdiem piedomā par savu iztēli. Ja jums ir pie rokas rakstāmais un papīra lapi, jūs droši to var darīt, kamēr es šo izstāstīšu. Bet pamatdoma, ko darba devēji uzņēmumi bieži vien tiešām meklē cilvēkus ar bagātu iztēli, Jums ir skaidrs, ka mūsdienās nepietiek tikai ar tiešo pienākumu pildīšanu. Un ja es jums pajautātu, iedomājieties galdu uz divām stabveida kājām. Mēs zinām, ka galds parasti ir uz vienas, uz trīs vai četrām kājām. Parasti telpās ir kur pašpikot, kur ir galdu uz divām kājām. Bet šodien mums paveicē, šodien mēs tiešām izmantosim savu radošo izdomu, mēģināsim paši iedomāties galdu uz divām stabveida kājām. Es parādīšu jums trīs bildes, un tā jums būs iespēja uzreiz patestēt droši vien sevi. Ja jums ienāk prātā šāds galds, es teiktu, ka jūs esat uz rezultātu orientēts cilvēks, kas ļoti labi, jums ir uzdots uzdevums, un jūs tieši to izpildat. Tas ir ļoti labi, tas ir pamatlieta, ko mēs meklējam, ko darba devējs bieži meklē. Ja jums ienāk prātā šāds galds, tas nozīmē, ka jums jau patīk laist pa kreisi. Jums ir iedots uzdevums, jūs viņu izpildat, bet jums ir sajūta, ka varētu ielikt kaut ko no sevis vēl. Šī ir lieta, ko noteikti mēs meklējam arī savus darbiniekos, ka viņš izdara kaut ko vairāk, nekā būtu mēs ikdienā prasam. Bet ir vēl trešais galds. Ja jums ienāk prātā kaut kas tāds, es teiktu, ka jūs esat ārkārtīgi labi starpdisciplinārie domātāji, jo tas nozīmē, ka jūs spējat, tur ir vairākas lietas, bet vieno lietām ir savienot šietam nesavienojums lietas, kā piemēram galds un zirneklis. Un otrs, jums ir ļoti laba prasme ļoti ātri uztiert iedvesmas impulsu no malas un izmantot savu mērķu sasniegšanai. Kāpēc to runāju? Un tā būs viena no manas runas galvenajām tēzēm. Ja mēs vēlamies mūsdienās labus darbiniekus, mums ir jādot viņiem iespēju nedaudz laist pa kreisi. Tas nozīmē, ka cilvēks, kas darot lietas vai interesējoties par lietām ārpus savas ikdienas, viņš pienesīs labu vērtību savā ikdienas darbā un var palīdzēt iedvesmot arī pārējos kolēģus. Tāpēc es domāju, ka pēc pieciem gadiem tā viena nianse noteikti būs tāda, ka, lai noturētu labus darbiniekus, mums ir jādod iespēju viņiem kā darba devējs dod savu zināmu brīvību, mums jādod iespēju viņam laist pa kreisi. Tad dot iespēju realizēt savus intereses. Un mēs droši vien ikdienā arī redzam, kad profesionāli darbinieki, kas strādā pie mums, viņiem ir ļoti labs atalgojums, viņiem ir sociālās garantijas, bet mēs redzam, ka darot profesionāli savu darbu, arī viņam kaut kādā brīdī atnāk mās rutīna. Tas nozīmē, ka viņš zina, ka viņš to labi dara, viss būs labi, zinām, mērā prognozējumi, bet tas, zinām, mērā tiešām dot kaut kādu rutīnas sajūtu. Tas, ko mēs varam darīt, mēs varam pie viņa pienākt un teikt, kad tev pēdējo reizi bija pirmā reize? Un mēs zinām, ka jo sanāka mēs paliekam, jo katra pirmā reize dod vairāk baudas. Piemērs es dzīves no manas praktiskās pieredzes, kad es ikdienā strādāju radošu domāšanu, tad 7 gados esmu izbraukās ļoti daudzās vietās, strādājis dažādiem cilvēkiem. Es domāju, kur vēl es varētu aiziet un pastāstīt par radošu un palīdzēt cilvēkiem to stiprināt. Un tad es atcerējos, ka man ir pazīstama Latvijas cietuma galvenā priekšniece Ilona Spura. Un es viņai reiz uzrakstēju pastu, saku, Ilona, kā būtu, ja es atnāku pastrādāt ar taviem klientiem, iedomājieties, viņa ieslodzītos sauc par klientiem, cik mums ir uz cilvēku orientēta valsts pārvalde. Un Ilona man pēc pāris stundām zvana, viņa saka, Vita, nāc pie manu stabilu, iedzersim kafiju, izdomāsim, kur Latvijas cietuma tev sūtīt. Es aizgāju, iedzēru kafiju, mēs parunājām, izdomājām, ka Latvijā ir divi cietumi, kuras varētu aiziet un padalīties ar savām kompetencēm. Un rezultātā šis priekšmets, ko es man redzu uz ekrāna, ir tas, ko man pēc 3 stundu darbošanās uzdāvināja brasts cietumā kāds ieslodzītais, šo sauc čotka, cilvēku roku darbs,
darināts no diega, maizes un paklats kaut kādu pilnīgi mistisku laku. Bet tas, ko viņi spēja darināt ar savām rokām, veidot un viena no lietām, ko viņi ikdienā droši vien tur dara. Kāpēc jums to saku? Tāpēc, ka katru reizi, kad mēs laižam pa kreisi, katru reizi, kad mēs darām kaut ko pirmo reizi, izmantojot savas profesionālās prasmes, savu zināšanas iemaņas un tamlīdzīgi, mēs atveram savu jaunas durvis un jaunas iespējas. Ja jūs darbinieks saka, es nespēju iedomāties, ko es vēl varētu izdarīt pirmo reizi, tad ir otrs variants, ko es varu piedāvāt. Saki, uzspēlē spēli ar nosaukumu saki jā. Ko tas nozīmē? Nedēļ no vietas, jebkam, ko tev piedāvā, saki vienkārši jā. Un mēs redzēsim, ka mēs noteikti uzņemsimies jaunas saistības, jaunas nepatikšanas. Protams, tas dos arī jaunas panākumus, tas tā kā atvērt jaunas durvis. Nē, nozīmē, durvis paliek ciet, jā, nozīmē, atveram savu jaunas durvis. Vienīgais brīdinājums, esiet uzmanīgi, kad jūs šo spēli spēlējat, jūs vai jūs darbinieki, nevienam nesakiet, kad jums šī jā nedēļa ir sākusies, jo pretējā gadījumā jums nāksies divos naktī braukt pēc pits saviem kolēģiem un visam citam. Ja? Tā kā, bet ļoti vērtīga lieta, kas var mainīt mūsu dzīvi. Un atkārtoju vēlreiz, ja mēs vēlamies profesionāls darbiniekus, kas pienes zināšanas kompetences idejas mūsu uzņēmumā, mums ir jādod iespēju viņam nedaudz laist pa kreisi. Es zinu, ka šajā zālē jūs esat ļoti pieredzējuši un daudz labāk zinat, ko nozīmē darbinieku motivācija. Tāpēc es neplānoju jūs nemācīt, bet es padalīšu varbūt dažām lietām, kas jums var noderēt jūsu turpmākā profesionālā darbā. Un man liekas, tā ir tā viena lieta, ko mēs ikdienā ļoti izjūtam, ka hedonisms, jeb tādas, ja var tā izteikties, sajūta pārvaldība, ir viena no lietām, kas ikdienā mēs redzam, ka darbiniekiem tas dod papildus enerģiju. Tas, ko es saucu par tādu yes sajūtu, ka viņš to iegūst ne tikai ārpus darba, privātā dzīvē izklaidē, bet viņš to dabū arī darbā. Un tā ir motivācijas programmas sastāvdaļa. Ko es varētu ieteikt no savas puses, arī varbūt kā pārbaudīto vērtību, ka tajā brīdī, kad mēs esam kolektīvā iepazinuši tādu lietu kā biznesa modelis, par ko arī būs viena no tēmām, ja nemaldos šodien, tad noteikti tas ir kaut kas tāds, ko var veidot ne tikai pašam uzņēmumam, projektam, struktūra vienībai, bet tā ir ļoti vērtīga lieta, ko novērtēs arī darbinieki, ja katram no darbiniekiem būs savs biznesa modelis. Savā laikā, kad es gāju uz Brasts cietumu, tad tieši Ostervalders bija tas, kas man iedvesmoja. Radīt jaunu vērtību, balstoties uz savu pieredzi, uz savām zināšanām. Un darot varbūt lietu, ko es nekad citādāk nebūtu iedomājusies, bet tas biznesa modelis bija tas, kādā veidā es to iedomājos. Tāpēc, mums, ka tā ir labs veids, kā darba devējs novērtē savu darbinieku, palīdz viņam augt un varbūt kaut kādā brīdī saka, es saprotu, ka vienā brīdī mūsu ceļi iespējams šķirsies, bet šis ir veids, kā mēs viens otram varam palīdzēt. Kā tu var radīt papildus vērtību uzņēmumā mums visiem pārējiem un kā mēs tev kā uzņēmums varam palīdzēt. Un kāpēc, lai nebūtu kaut kādas neformālas kolektīvu tikšanās, kur viens otram priekšā prezentē šo savu personīgo biznesa modeli, un pārējie savukārt sniedz kvalitīvu atgriezinisko saiti. Ja? Tā var būt arī viens no veidiem, kā mēs stiprinām konkrētas spējas pozīcijas gan uzņēmumā, gan vēlāk arī ārpus tā nākotnē. Spietošanas programma, vienkārši šodien runājot, darbinieku apmaiņas programma, jeb speciālista apmaiņas programma, kas iespējams ir gana drosmīga ideja, tai pašā laikā vērts noteikti par to padomāt, kur pamatdoma ir tāda, ka mūsu mārketinga speciālists galvenais uz nedēļu vai uz divām, trijām dienām dodās pie kāda citu uzņēmumu, savukārt tā uzņēmuma speciālists atgriež nāk uz mūsu uzņēmumu. Es saprotu, ka pēc šim divām vai trijām dienām vai nedēļas tas būtu ārprātīgs haoss, ar ko viņam pēc tam ir atgriežoties jātiek galā. Te pašā laikā šim mīnusiem var nākt arī ļoti spēcīgi papildus plusi, kas nozīmē, ka profesionāls cilvēks, mēs saņemam profesionālu cilvēku atgriezenisko saiti par mūsu iekšējo darbu un arī lietas, ko būtu ikdienā mēs nebūtu iedomājušies. Kad reiz man ik pa brīdim man sanāk strādāt ar uzņēmumiem, tas ir ārkārtīgi reti, bet gadās, kad es to daru, un ir bijuši gadījumi, kad uzņēmumos saka, ir ļoti grūti motivēt darbinieks pieņemt drosmīgus lēmumus. Kāpēc? Mēs saprotam, viņi baidās no kļūdīšanās un viņi baidās pazaudēt darbu. Tāpēc reiz bija kāda drosmīga ideja, kas izskanēja, nemaldos, 2 vai 3 gadus atpakaļ, dot iespēju darbiniekiem, kas pieņem lēmumus, tie varbūt vidēji līmeņa darbinieki, varbūt augstāk, varbūt zemāki, dot iespēju 2 reizes gadā kļūdīties. Bet tikai 2 reizes, un tad ir viss. Tā pamatdoma ir tāda, ka dažkārt varbūt rezultāts ir labāks, ja šim cilvēkam ir drosme pieņemt drosmīgāku lēmumu. Ja? Un pēdējais, atsaucoties uz amata aprakstiem, uz pēdējo rindiņu, tad es arī vēlos pieminēt to, ka un tā ir viena pozitīva lieta, ko es redzu, kas privātā sektorā jau mainās, un es to ļoti vēlētos ieraudzīt arī valsts pārvaldē, no kuras arī pamatā esmu nākusi 10 gadus pieredzē.
Tas, ko es gribu teikt, ka mēs lielos vilcienos nav pareizi dalīt cilvēkus kategorijās. Te pašā laikā, ja mēs paskatāmies uz to, uz mūsu varbūt, prasmēm, kad ir cilvēkam labi padodās literārā daļa, runāšana, rakstīšana, tekstu bīdīšana, palagu zīmēšana, un ir cilvēki, kurie ir matemātiķi sirdī, tas nozīmē, ka viņam Excels ir mīļākā datorspēle datorā, respektīvi viņi spēja saskaitīt cipars un nekļūdīties. Esmu no tiem cilvēkiem, no pirmajiem cilvēkiem, tiem, kam labi padodās, nu saprotiet, man nedodiet ēst, man dodiet parunāt, bet tā pamatdoma ir tāda, ka man labi padodās literārās lietas. Un tad, kad es strādāju savā algotajā darbā, man uzrakstīt aģentūras direktoram tēsts, tas bija 15 minūšu darbs un tas bija gatavs. Savukārt man kolēģi, kas sēdēja pretī, viņi bija sirdī matemātiķi, viņi uz mani dusmojās, ka es to spēju izdarīt nepieklājīgi ātri. Te pašā laikā, kad mans priekšnieks pārbaudīja manos projektos finanšu atskaits, viņš zināja, ka divreiz tās lietas ir jāpārbauda. Jo tas, ko Vita parasti dara, Vita parasti regulāri pieļau kļūdas. Tad jautājums, vai mēs katru bijām īstajā vietā tajā brīdī, ka mums jādara kaut kādas lietas, kas nepārāk padodās. Tāpēc ir vēl viena pieeja, kas saucās gribu negribu, ka mēs ar darbinieku nosēžamies blakus viens otram un mēs izveidojam sarakstu, kuras lietas man tiešām labi padodās, kas man aizrauj, ko es esmu gatava darīt, jo es zinu, ka es to izdarīšu ļoti labi, kur būs kvalitāte, un lietas, kas man tiešām nepadodās. Un, ja pirms gadiem 8 vai 10 šādā veidā es darbotu savā algotajā darbā, es noteikti būtu bijusi daudz produktīvās darbinieks. Somiem ir daudz labas frāzes, viena no frāzēm viņi saka, jaunām idejām patīk vecas telpas. Tas nozīmē, ka tiešām inkubātori, akcelerātori un daudz citas jaunradas vietas atrodas bijušajās noliktavās, fabrikās un tā tālāk. Tas, ko es piedāvāju, ja mēs runājam attiecībā uz darbu vidi, mēs tiešām dažkārt varam veidot ļoti niecīgiem ieguldījumiem. Mēs varam veidot vidi, kur mēs prātu ieliekam šūpolēs. Tas nozīmē, ka nedaudz nonākam citā dimensijā. Latvijā ir arī uzņēmumi, kuros birojos ir iekārts šūpols. Viņi paši saka, ka nereti tieši tas cilvēks, kas šūpoja šūpolēs, nereti tieši viņam ienāk prātā vislabākās idejas. Jūs varat veidot arī pusdienu galdus, piemēram, un pie šī pusdienu galda vienmēr būs divi, kas sēdīs, jo vienam to ir grūti izdarīt. Vienīgais ir jāuzmanās tajā brīdī, ka viens no viņiem ceļās kājās, jo tad pusdienas beigušās abiem diviem. Tas, ko es vēlos teikt, ka inovācijas kultūra vide uzņēmumā, ja mēs domājam par šo periodu pēc 5 gadiem, tur būs ne tikai skaidrs spēles noteikumi no darba devēja un iespēja darbinieku motivēt ar šo saucamo yes sajūtu. Tās nebūs tikai klasiskā infrastruktūra, kas dod iespēju cilvēkiem uz brīdi ielikt prātu šūpolēs un radīt jauns risinājums, bet, protams, ka mums jāatcerās, ka tā ir jābūt brīvai no aizspriedumiem un bailēm. Kā es minēju, kļūdīšanās kultūra ir viena no labām lietām, ko mēs savā uzņēmumā varam attīstīt. Un es esmu pārliecināta, ka pēc 5 gadiem tiešām tā arī būs. Un savukārt, kultūra ar kultūru, es domāju, tiešām cilvēki īpašās prasmes, kuras mēs varam izmantot savu uzņēmumu un arī viņu profesionālo mērķu sasniegšanā. Viens piemērs par komunikāciju. Mēs mums vairākiem gadiem radošās darbības nedēļas ietvaros izveidojam šādu pasākumu, un tad mēs nevarējām saprast, kāpēc tik liela atsaucība. Vai iemesls ir tas, ka tas ir nakts kompetences, vai iemesls, ka tas ir kompetenču apmaiņa. Bet katrā ziņā komunikācija darba vidē ir būtiska lieta, kā mēs varam radīt attiecīgi pievienoto vērtību. Es izstāstīju 5 atziņas, kas, manuprāt, būs noderīgas pēc 5 gadiem, un pēdējais, ko es varu aicināt, izmantojiet iespēju palasiet radošā Latvija 2014-20 plānošanas dokumentu pa diagonāli un pamēģiniet atrast sevi, gan jūs, gan jūs darbinieki. Un jūs redzēsiet, ka tās iespējams būs vēl jaunas prasmes, kuras varat izmantot tuvākajā nākotnē. Jūs bijat lieliski klausītāji un darītāji. Aplauz pašiem sev! Paldies!